Nu, veicīt. Būs labi. Kāds tev tur sievaita? Jā, rekur. Žēl, ka tik ātri, bet būs labi. Pīzēts, jūs dzirdējāt? Nu, veicīt. Būs labi. Kāds tev tur sievaita? Jā, rekur. Žēl, ka tik ātri, bet būs labi. Ļains, baigi žēl. Sanāk, viņš uzvārījās un jā, bloks un... Pīzdēts. Nu, aprāvis, nezinu. Nu, jauks ārā skatīsies. Nepatīk, laikam, tik ilgi redlainā. Vajadzēja, ka 10 apvis mazāk un būtu viss viss labi. Viss 5 mazāk. Labi, paldies tev par šo. Kad noliek... Čokam vienkārši motors pa dīrs aizgājumi, viņš tāds, paldies par šovu. Žīgu.